Re! Viss ēters ir te! Lai nedaudz mazinātu ikdienas ūdens patēriņu savā mājoklī, pirmkārt ir jābūt saimnieciskai attieksmei. Tekoši podi, piloši krāni var krietni palielināt ikmēnešu rēķinus, tāpēc šie defekti ir jānovērš. Dar atcerēties, ka jaucējkrāni noteikti būs daudz efektīvākā rokām atsevišķi griežamie krāni augstajam un siltajam ūdenim. Virtuvē jaucējkrānam noteikti jāuzstād aerators, kas samazinās to ūdens patēriņu. Un plus vēl arī, ja mēs mazgājam traukus, mazgāšanas procesā mēs varam, protams, izmantot silto ūdeni, bet ja skalošanai labāk arī, lai atbrīvotos no mazgāšanas līdzekļiem, izmantot vēso ūdeni, kas samazinās arī karstā ūdens patēriņu. Jāsako līdzi, cik daudz virtuvē siltais ūdens tiek tērēts. Iespējams, var atmaksāties uzstādīt caurteces sildītāju, kas silda ūdeni tikai tad, kad tas tek caur krānu. No tarifa atkarīgs, ja. Ziņās jau redzējām, ja mums ir pilsēta vai ciemats ar tādu tarifu, kurš ir divreiz lielāks par elektrības tarifu, nu loģiski. Silto ūdeni nulē, ja, nedrīkst lietot. Tā kā tagad mūsdien cilvēkam jābūt gudram, ja, viņam jāspēj salīdzināt cenas. Eksperti stāsta, vidēji minūtes laikā pa krānu iztek 5 litri ūdens. Trauku mazgāšanai vismazākais ūdens patēriņš būs nevis mazgājot tos ar rokām, bet gan izmantojot trauku mazgājamo mašīnu. Lai nomazgātu traukus, tas mums aizņem 2, 3, 4, varbūt pat 5 minūtes. Tad attiecīgi tas ūdens patēriņš var būt pat līdz 25 litriem ūdens vienā trauku mazgāšanas reizē. Trauku mazgājamās mašīnas jaunākās ar efektīviem režīmiem patērē vien 10 litrus ūdens. Drēbes jāmazgā tikai tad, kad veļas mašīna ir pilna. Veļas mašīnā ir dažādi režīmi. Instrukcijā var izpētīt, kurš no tiem patērē vismazāk ūdens. Runājot par ikrīta vai vakara mazgāšanos, dodoties vannā, ūdens patēriņš ir vidēji 3 līdz 5 reizes lielāks kā dušā. Turklāt dušā ūdens patēriņš iespējams samazināt vēl vairāk. Ir pieejami jau veikalos dažādi šie tās jaucējgalvas duškabīnēm, kurām arī to ūdens patēriņu mēs samazināt pat līdz 70%. Viņš attiecīgi arī palielina spiedienu. Ar mazāku ūdens daudzumu mēs varam panākt to pašu mazgāšanās efektu. Kamēr privātmājās pavisam vienkārši var regulēt temperatūru un režīmus ūdens boileram, eksperti iesaka arī daudz dzīvoklinām iedzīvotājiem runāt savā starpā un vienoties ar ēkas apsaimniekotāju par iespējām ietaupīt uz ūdens sildīšanu. Vai mēs tad pa nakti slēdzam ārā silto ūdeni, vai pataisam viņu augstāku, vai atstājam tikai pa dienu, vai no rītiem un vakaros. Ja? Būtu jau nekas jau, fizika ir vienkārša. Enerģija ir enerģija. Ja? Izslēdzam viņa neiet, ieslēdzam iet. Eksperti atgādina, regulējot ūdens temperatūru un mēģinot ietaupīt, nevajadzētu aizmirst, kādos apstākļos var attīstīties leģionāra slimība. Tāpēc viss šīs darbības ir jāveic prātīgi. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.